Re! Viss ēters ir te! Militāro mācību ciklā Namejs 2022 Ādažu poligonā visu pagājušo nedēļu un vēl līdz rītdienai norisinās sauszemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes un NATO paplašinātās klātbūtnes grupas Latvijā kaujas grupas militārās mācības Sudraba Bulta 2022. Militāro mācību mērķis ir pilnveidot NATO valstu bruņoto spēku vienību savstarpējo sadarbību, plānot un izpildīt uzbrukuma un aizsardzības operācijas. Līdz ar mācību noslēgumu tiek veiksmīgi pabeigts arī NATO paplašinātās klātbūtnes Latvijā kaujas grupas sertificēšanas process. Tikko jūs redzējāt, kā ar inženieru palīdzību mēs tikām pāri ienaidnieku mīnu laukam vai pretinieku mīnu laukam un varējām doties uz priekšu uzbrukumā. Šīs mācības bija visagresīvākās mācības, kādas mēs esam organizējuši pēdējo gadu laikā, jo mūsu galvenais uzsvars bija uz uzbrukuma operācijām, kuras mums arī veiksmīgi izdevās realizēt. Militārajās mācībās Sudraba Bulta 2022 piedalās aptuveni 4200 karavīru no ASV, Dānijas, Francijas un Latvijas, Lielbritānijas, Polijas un Ungārijas, Vācijas un NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas Latvijā.